Līdz difterijas vīrusam ģimene vadījusi klusu un noslēgtu dzīvi Vidzemes pakalnu ielenkumā Bērzaunes pagastā. Dzīvojuši pieticīgi, pat trūcīgi, bet sociālo dienestu redzes lokā nav bijuši. Abi vecāki īrējuši pajumti kādā vecā ēkā, strādājuši gadījumu darbus, bērns līdz skolas vecumam audzinājuši mājās. Šeit sastopam arī ģimenes galvu Lauri. Viņš labprāt piekrīt sarunai un stāsta, kopā ar sievu nolēmuši izņemt bērnus no bērnu slimnīcas, jo zaudējuši uzticību ārstiem. Mums dažos jautājumos radās aizdomas, ka varbūt mums nesaka pilnīgi patiesību, ka kaut ko mēģina slēpt. Nu, un tāpēc tās bija mūsu lēmums. Pēc pirmā bērna nāves ģimene no ārstiem saņēmusi pārmetumus par mātes izteikumiem sociālajos tīklos. Ģimene gribējusi citus ārstus. Var uzrakstīt, piemēram, tādu iesniegumu, kurš, ka es gribu, lai, nu, piemēram, cita ārsta viedokli dzirdēt. Un man, piemēram, tas tika liekts. Man viņu nenesa, kategoriski nedeva parakstīt. Mēģināja iesmērēt citu. Tādēļ vecāki piekdien nolēmuši, ka bērniem drošāk būs doties prom, nevis palikt slimnīcā. Turklāt tobrīd mazie jau jutušies pavisam labi, bijuši enerģiski un darbīgi. Lauris neslēpja ģimenē pret vakcīnām bijusi noraidoša attieksme, gan tādēļ, ka neesot saņēmuši pārliecinošu informāciju par vakcīnu sastāvu, gan arī reliģisku iemeslu dēļ. Ģimene praktizē mesiānisko jūdeismu. Arī reliģiski apsvērumi, pārliecība, bet nu, kā viens no galvenajiem, tāpēc, ka tas ir tā kā, nu, ka tu nezini, kas tas ir. Pēc notikušā gan vecāki apsvaro domu bērnus tomēr vakcinēt, bet vispirms individuāli konsultēsies ar imunologu. Es nesaku, ka mēs vakcinēsim visas vakcīnas, bet nu, mēs skatīsimies katru atsevišķi, katru, teiksim, nu, izvērtēsim, cik tas ir vajadzīgs, cik tas ir bīstami. Tā kā, nu, no kā viņš ir ražots, un tad es domāju, ka tas būs daļēja vakcinācija. Pagaidām gan ģimene nevar lemt par abiem bērniem, kuri turpina ārstēšanos, jo viņiem pārtrauktas vecāku tiesības. Aizgādnību kopš 20. septembra uzņēmusies Madonas novada bāriņtiesa, bērni izņemti no ģimenes un nogādāti atpakaļ slimnīcā. Ņemot vērā to, ka bērni atrodas dzīvībai, veselībai bīstamos apstākļos, tad ka vecāki nesniedz viņiem nepieciešamo medicinisko palīdzību, tad ar savām darbībām apdraudot bērnu dzīvību, ja, bāriņtiesa, tad es, bāriņtiesa priekšsēdētāji, pieņēmu vienu personisku lēmumu par aizgādības tiesību pārtraukšanu abiem vecākiem. Bāriņtiesa lūgusi slimnīcu turpināt bērnu ārstēšanu, bet pagaidām neplāno prasīt, lai viņi tiktu arī vakcinēti. 3. oktobrī Madonas novada bāriņtiesa lems par to, vai atgriezt bērnus vecāku aprūpē. Abi bērni saņem arī psihologa palīdzību, jo pēdējo dienu notikumi viņiem bijis liels pārdzīvojums. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.